jābūt kontrolpunktam. Nu, te liežam taisni pēc azimuta pāri šajai pļavai lielajai. Pļavai? Kur tu pļavi? Nu, pēc kartas tu nevajadzēja būt nekādam ezeram. Izskatās, ka pīļu komandai te ir viena laba stratēģija. Visas kontrolpunktus paņemt. It kā tas būtu laiva posms. Šajā gadījumā, laikam, varētu teikt plezna posms. Un ja tu iedomājies, ka tagad neviens nezina, kas visam šitam lielajam ezeram ir pie vainas, tu trūktu meldies. Un es gaidu tev publisku atvainošanos. Bebra kungs. Ha?